Tev šo sezonu tikai 33 aizvadītas minūtes. Kā tu jūties šodien pēc pilnas nospēlētas spēles? Nu, ļoti labi. Baig bija sailgojies kārtīgi uzspēlēt. Šoreiz treneris uzticējās. Un viss kārtībā. Labi, labi aizvadījām spēli. Varbūt nedaudz, kā tu novērtēt, kāda bija šodien tev kā vārtsargam spēle? Grūta, viegla? Tādas šādas spēles man parasti pārāk nepatīk, jo nav metienu īpaši daudz, bet kad viņi ir, tad viņi ir diezgan bīstami. Tur tā kā brīžos atziest un tad atkal sanāk saspringtas situācijas. Tādas spēles diezgan grūtas ir vārtsargam. Divas trešdaļas pārliecinoši un trešajā atkal nedaudz atslābinājumies, nedaudz atkal koncentrācija zūda. Nu, jā, kaut kur bišu palaidāmies, atkal iekritām aizsardzībā un pretniekam sanāca izmantot. Šo sezonu bieži tā gadās komandai varbūt kaut kur pārliecība trūkst uz maču noslēgumu minūtēm vai kā tas, ar ko tas saistīts? Nu, iespējams, jā, ka kaut kas zemapziņā aizķēries visiem ir, kad grūtās beigas ir novadīt. Tā grūts priesa, bet ir vairākās spēlēs tā bijis, jā. Rīta pretīs nāks nopietnāks pretinieks, ja? Kā komanda noskaņosies, kā gatavosies rītdienas mačam vai tikai būs atpūta? Nē, nu, gatavosies kā jebkuram mačam, 100% atdev, viss kā pienākās. Treneris jau ir nozīmējis, kurš būs vārtos rīt, ja to tik uzzināsiet rīt pirms mača? Nē, tik ātri viņš vēl nav pateicis, es domāju, ka viņš pats vēl īsti nav izdomājis.